Nu, lēmumu tomēr atlaist Rēzeknes domi par Spīti Saimes juridiskā biroja brīdinājumiem par nepietiekamu juridisko pamatojumu par Spītam, ka jau bija paredzams un šodien arī pieņemts lēmums, ka Rēzeknes doma versīsies tiesā. Loģisks politiķu lēmums, vajadzēja tomēr noraut stopkranu, nevajadzēja, kā jūs vērtējat? Es domāju, ka tam tomēr ir arī tāda paralēla simboliska nozīme, jo patiesībā jau tas, kas ilgstoši notika Rēzeknē, tāda ķeizara valstiņas eksistence un zināmā mērā tāda sajūta, ka mūs jau nekas neskars un ko jūs mums varat izdarīt. Mēs zinām, cik mums ir balsis, kā mums tur nu, tā kā veidojās tā, tas vairākums un līdz ar to daru, ko gribu, nekas nebūs. Un šeit tomēr pat, ja iespējams, ka tur būs pārsūdzība un tā tālāk, tas tomēr parāda, ka nu, nav gluži tā, ka nu, nekas nebūs, ka kaut kādas konsekvences var sekot kādā brīdī. Un tomēr, ja Saime šādi zaudēs Satversmes tiesā, tad nu, tā visatļautība nekļūs vēl lielāka? Nu, pirmkārt, es neesmu pilnīgi drošs, ka Saime tas ārkārtīgi nodarbina. Saimē šobrīd bija, vai Saimes vairākumam bija svarīgi šobrīd parādīt, ka kurš te ir saimnieks, tas ir pirmkārt, otrkārt parādīt to, ka nu, ir kaut kādām tomēr sekām jāiestājas pēc visiem tiem pārkāpumiem, kas ir bijuši tās sekas, iestāsies tādā veidā, nu, ka tā doma tiek atlaista. Ja pat tas tiek pārsūdzēts Satversmes tiesā, es prognozēju, ka tas lēmums būs pēc jau nākošā gada pašvaldību vēlēšanām. Līdz ar to nu, tur būs tikai vairs kaut kādas finansiālas sekas un nekas vairāk. Mm-hmm. Un starp citu vēl, kas varētu būt šajā pozitīvi, ka viena daļa cilvēku tic, ka ja nebūs konkrētais nu, Bartaševičs kungs, tad tā kā Rēzekne sabruks. Nu, ir tāds mīts, ka ja mēs nebūsim, tad te vairāk nekā nebūs. Un iespējams, ka šis te periods, kas būs ar nu, pagaidu pārvaldi, ka viņš parādīs cilvēkiem, ka tomēr nesabruks tā Rēzekne, ka viņa nu, eksistē. Un kas iespējams dod iespēju citām partijām uz vēlēšanām nu, mēģināt vairāk uzrunāt vēlētāju un tiešām ar vēlēšanu rezultātiem arī panākt kādas pārmaiņas, par ko šobrīd daudzi diezgan bija skeptiski, ja būtu ārkārtas vēlēšanas. Nu, Ainārs Lesers, kur vadītā partija ir jau vienojusies par sadarbību nākamajās pašvaldību vēlēšanās tieši ar Bartaševiča partiju, gan jau ir paudis, ka pēc šī noteikti par Bartaševiču atkal nobalsos vismaz 70% Rēzeknes pilsoņu. Nu, mēs redzējām Eiroparlamentu vēlēšanās Latvija pirmajā vietā, Rēzeknē konkrēti bija pirmajā vietā. Šī prognoze varētu būt tuvu patiesībai. Viņa bija pirmajā vietā, tāpēc, ka viņi sadraudzējās ar kādu tur bija kopā Latvijā vai kā tur to Bartaševiču. Jā, partija sauc, jā. Tas nav kaut kāds fantastisks, piemēram, Viļa Krištopāna sniegums jau, ar saknēm Latgalē, bet man šķiet, ka tur varētu arī tik spoži nebūt, nu, ka tur 70%, bet tas, ka viņi daudz savāks, nav šaubu, pat, ja turpināsies tā, tiksim, opozīcijas, vienotās opozīcijas taktika, nu, ka mēs startējam kopā. Kaut gan jāatcerās, ka jau iepriekšējās vēlēšanās arī viņi startēja kopā, viņi dabūja apmēram 20% un Bartaševičs dabūja kaut kādas tur pārpas 60%. Līdz ar to, vai to tik viegli ir iespējams sadaldēt šo pārsvaru, tas ir labs jautājums. Es domāju, ka nu, tā, ka apgriezīsies visa kājām gaisām, tā diez vai būs, bet nu, prasmīgi strādājot, demonstrējot, nu, ka īstenībā daudz no tām rūtībām ir Bartaševiča lēmumi, nu, tas nav neiespējami, nu, vismaz panākt kaut kādu līdzsvaru. Bet, ja mēs skatāmies uz pašu Latviju pirmajā vietā, Krištopāns viņiem tagad būs Eiropā, un Šlesers taču Rēzekne nekandidēs, viņš noteikti ies uz Rīgas domi, visticamāk, vai ne? Nu, jā, es domāju, ka tur, nu, tur ir tāda appusēji vienkārši izdevīgs darījums, saprotot, ka iespējams kopā saliekot tos spēkus, abas puses kaut ko iegūst. Tur gan kaut kādā mērā Bartaševičs tiek tā kā reanimēts vai leģitimitēts, ka rekur viņam ir atbalsts vai nevēl no kāda cita politiskā spēka. Un paralēli taipat laikā arī Šleserkungs apzinoties, ka Rēzeknes Bartaševičs partija ir pietiekami spēcīga, nu arī paceļ savus to reitingu.